Šī ir manas vecās mātes Mildes Laubertas dienas grāmata. Rakstīt Milda sāka 25. martā, kad viņai ar meitu Veltu un dēlu Ēvaldu, Sandras tēvu, bija jāpamet vārpu mājas Ipiķu pagastā. Un viņa raksta līdz 15. aprīlim, kad izsūtītie nonāk sāģā Sibīrijā. Kā stāsta mazmeita Sandra, vecās mātes atmiņās deportācija diena atklājas visskaudrāk. Milda raudāja, bija izmisusi un sagrauta. Viņa uzreiz sapratusi, ko nozīmē zaldāti ar šautenēm pajūgos, kas nogriežas ceļa galā uz vārpām. Viņas vīru represēja jau 1945. Gadā. Jums divas stundas laika sakrāmēties. Kaujat pīles un vistas ceļā viss noderēs. Dzirdu, ka viņš leipnā krievu valodā mani skubina, bet izpildīt nespēja neko. Eju atpakaļ uz istabu un čekists seko pa pēdām, ko ņemt, ko neņemt. Ieraugu gultā vīra vēstules, paņem tās uz kumodas fotogrāfija albums, arī to vēl dziesmu klades un dziesmu grāmatu, nu jau bagātības pietiks. Dienas grāmata rakstīta zīmēšanas burtnīcā, kas dēlam Ēvaldam bija skolas somā, ko viņš paņēmis līdzi izvešanas brīdī. Ēvalds paņēma skurvīti ar dažām olām un veco bļodiņu. Maizīti ar lieliem meža darbiem nav ne kukulīši izcept. Kulītē pārspūd miltu, tikpat ieber arī graudus, jo miltu vairāk nav samalti. Ieej vēl kūtī atvadīties no saviem mīļiem lopiņiem. Lai gan bērni sabāz redels pilns ar āboliņu gotiņām, kastas pilns ar barību, bet neviens neēd. Laikam arī lopiņi saprot, kas notiek ar viņu saimnieci. Ar dievu mīļie lopiņi, asaras līst un līst. Milda nezināja, vai atgriezīsies. Viņai teica, ka dzimtene jāatstāj uz mūžu. Dienas grāmatai pievienot arī dzejoļu un stāsti no Sibīrijas ikdienas. Svešumā Milda pierakstīja un zīmēja arī savu dziesmu grāmatu. Šeit viņi ir uzzīmējusi savu tēvu māju. Es domāju, ka dziesma bija viena no tā, kas arī tā kā to emocionālo cilvēku stāvokli tomēr mazliet varēja uzlabot. Izsūtījumā Milda Lauberte nodzīvoja 8 gadus. Viņa varēja atgriezties savās vārpās, kur pie sienas neviena neskarts, jo projām stāvēja lielais pulkstenis. Šogad tieši arī iedarbinājus, viņš darbojās un atradu pulksteņa kastē apakšā zīmīti, ka tā ir bijusi dāvana vecajam mātēm vecam tēvam kāzu dienā 1931. Gadā. Un uz zīmītes uzrakstīti visi apsveicēju vārdi. Tā kā, man liekas, ļoti tāda laba vēsturiska vērtība ir tomēr vēl palikusi mājās. Pirms vairākiem gadiem Sandra nolēma pārcelties uz dzīvi vecās mātes mājā. 1989. Gadā viņas tēvs pie mājas iestādīja Sibīrijas ciedrus. Lai šai mājas pagalmā var vienmēr atcerēties, kāda traģēdija šeit ir notikusi, jo par ciedrām viņš pats arī stāstīja bieži vien, ka tie ciedu rieksti, viņi taigā ir atraduši ciedu rieksti, tad ir bijuši pārlaimīgi, jo ir bijuši kādu pāris gadi, kad bats ir bijis nenormāls. Pagājuši 75 gadi. Papīrs drūp un burti gaist. Sandras ģimene iecerējusi vecās mātes atmiņas apkopot arī grāmatā, lai būtu bērniem un mazbērniem. Lai viņi saprastu, cik stipri ir cilvēki un cik svarīgas ir cilvēkiem tās tēva un mātes mājas, un mēs viņus tā diezgan viegli palaišam pa rokai brīžiem, varbūt, kad izlasot šādu, te kāds aizdomājas tomēr. Mildas Laubertas dienas grāmatai tagad ir digitāla kopija, kas glabājas Latvijas folkloras krātuves autobiogrāfiju krājumā. To ik viens var izlasīt arhīvā garamantas.lv. Judita Čunka, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.